Pašvaldības iela Ventspils siltums informē, ka no 4. 22. septembra 8. rītā līdz 23. septembrim 8. rītā pilsētā vairākām ielām nebūs karstā ūdens padeve 24 stundas. Kā šodien noskaidroja Kurzemes televīzija, tas saistīts ar plānoto siltumtrases posmu pārbūvi privātīpašumam Sofijas ielā 2. Mēs to jutām izteikti vēl pagājušu vasaru, kad bija ļoti daudz siltuma padeves traucējumu. Vai šovasar arī bija daudz cilvēkam nācās kādu nedēļu padzīvot bez karstā ūdens? Praktiski šovasar tādas lietas nav bijušas, jo lielie trašu remonti beigušies. Vienīgais ir tagad tā, ka šogad, tas ir tieši septembrī, dažas dienas šeit būs pārtraukumi saistībā ar Sofijas ielas trases pārbūvi. Tur tiek demontēts vecās būves, ēkas iekšpagalmā un arī siltuma trases tiek Viņa praktiski bija tā, ka viņi bija virs zemes. Tagad viss šīs trases tiks nolaist zem zemes, jā, un viņas, pateikt, neviens neredzēs, un viss tiks sakārtots. Šogad remontdarbi bija salīdzinoši daudz mazākā gadu iepriekš, kad vasaras periodā tika rekonstruētas siltumtrases, un pat nedēļu atsevišķām mājām nācās dzīvot bez karstā ūdens. Tomēr ceturtdien Peldu ielā, Pils ielā, Maiznieku ielā, Biedrības ielā, kā arī Lielajā ielā, Annas ielā un vēl vairākās, ko redzat ekrānā, jāsamierinās, ka siltais ūdens nebūs vismaz vienu pilnu diennakti. Līgums ātrāk nevarēja noslēgt, tur bija arī jāslēdz līgums ar privātu personu, ja, kuram pieder šīs ēkas un būvis, ja, un tāpēc šī lieta ievilkās, bet praktiski tas ir beidzamies. Uzņēmums atvainojas par sagādātajām neērtībām, jo vēl pēc nedēļas jau no 27. septembra līdz pat 30. septembrim saistībā ar plānoto siltumtrases posmu pārbūvi Sofijas ielā būs pārtraukta karstā ūdens piegāde citā posmā. Tas būs Brīvības dārzu Pils ielas, Plostu, Katrīnas, Kuldīgas, kā arī Lauku un Tirgus ielas. Atsevišķās adresēs pieslēgšana kopējai pilsētas siltumsistēmai ir notikusi saskaņā ar projektu un nama īpašnieku, kas attiecīgi sedz arī daļu izmaksu. Perspektīvā Ventspils siltums plāno attīstīt jaunus siltumtīklus, kas būs iespējams, ja jaunajai siltumtrasē pieslēgsies lielāki patērētāji. Saistībā ar jauno kurortoloģijas centru, kur ir plānots būvēt ārā akvaparka rajonā, tur un tas nozīmē, ka mēs esam izskatījuši arī iespējas šim kurortoloģijas centram pievilkt trasi potenciāliem. Un arī pa ceļam tur ir gan kempings, muzejs, tālāk kurortoloģijas centrs, arī ārā akvaparks un arī jūras vārtu, teikt, koncertzāli. Protams, viss tas, ko es tagad teicu, tas ir tikai tādā vīzija, kāds būtu iespējams. Ja? Mums ir jāsaprot, kas tur, cik liels ir investīcijas, cik liels ir galva patērētājs, cik viņš noņem slodzi, jeb siltuma patēriņš. Ja? Ja viss šie cipari ir, protams, tāda, ka šīs lietas atmaksājas, tad mēs to arī darīsim. Ventspils pilsētas detāla plānojums paredz individuālu būvu attīstīt pie jūras vārvas virzienā, kur būtu nepieciešams arī pilsētas komunikāciju sistēmas, jaudīga elektrība, ūdens apkure un telekomunikācijas. Gonda Pūrnec, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.